Re, viss ēters ir te! Publiski pieejamā informācija liecina, ka pērn Latvijas ūdenstilpēs noslīkuši vairāk nekā 120 cilvēki, bet šogad 6 mēnešos Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas darbinieki no ūdenstilpēm izcēluši jau gandrīz 50 noslīkušos. Kā uzlabot situāciju mūsu valstī un kā justies droši, atpūšoties gan pie ūdens, gan ūdenī? Par to šorīt saruna ar biedrības Peldēt droši dibinātājs Zāni Gemzi. Labrīt! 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 46 cilvēki, tā ir šī gada statistika uz 29. jūniju, tā ir tik daudz ir noslīkuši šogad. Vispirms vēlos jautāt par to, kā jūs teikt, kādēļ tā statistika ir tāda, kāda ir? Rezumējot visu to, kas ir darīts Latvijā vai prezakot, kas nav darīts līdz šim jau gadiem, es gribētu teikt, ka tā ir cilvēku neizpratne par drošu atpūtu pie ūdens. Un tā sastāvā ir daudz komponenti, sākot ar peldēt apmācību, drošu peldvietas izvēli, vecākiem bērnu pieskatīšanu, cilvēkiem rīkoties atbildīgi, nelietot alkoholu ūdens tilpi tūmā. Un ja mēs saliekam kopā šo puzli, veidoja šī statistika, tā ir nemainīga jau daudzus gadus. Mēs esam joprojām pirmā vietā Eiropā, un jāsaka, gadu no gada nekas nemainās. Jā, nu šī nav tā pirmā vieta, ar ko lepoties pilnīgi noteikti. Tā ir pirmā vieta, par ko būtu stipri jāpadomā noteikti mums visiem, tā skaitā arī par atbildību. Bet 2020. Gadā bija traģiskākās Jāņu brīvdienas. Toreiz 5 dienās noslīka 11 cilvēki līdz jūnija beigām. No ūdens tilpēm bija izcelti jau 55 mirušie. Un toreiz valsts prezidents Egils Levits arī publiski aicināja visus atbildīgos, pašvaldības, skolas, ministrijas, gādāt par to, nu, tad, lai vismaz bērni apgūst peldēt prasmi, lai tādējādi situācija sāktu uzlabot vai vispār kaut kas šajā ziņā ir darīts šajā laikā? Nu, jāatzīst, ka nē. Mēs ar tiešām ļoti lielām cerībām satikām prezidenta kungu, izrunājām, pārspriedām to, kādas lietas būtu veicamas. Ir izstrādāta arī stratēģija ar mūsu piedrības un Latvijas Peldēšanas federācijas palīdzību, kur mēs nodevām un lūdzām, varbūt, ka to var integrēt mūsu valstī. Ja. Bet šis jautājums, protams, nav dienas kārtībā. Viņš nav bijis ne tajā brīdī, ne arī līdz šim. Nu, mēs ļoti ceram, ka kaut kas parāda. Kādēļ nav dienas kārtībā? Nu, ko saka, nu, piemēram, politiķi, atbildīgie cilvēki? Nu. Vai jums vispār pēdējā laikā ir iznācis parunāt, nu, piemēram, ar izglītības zinātnes ministrijas ļaudīm? Cilvēki ir saprotoši. Viņi saprot un ir līdzjūtīgi situācijā, kad notiek nelaimes arī šobrīd. Šis jautājums tiek, tā teikt, ir karsts un par to tiek. Bet ņemot vērā to, ka cilvēku drošībā uz ūdens nav noteikts atbildīgais, un tas nevar būt nevalstiskā organizācija, kā biedrība peldē droši. Tam ir jābūt kādam no valsts pārvaldes institūcijām, par cik šis jautājums ir sadrumstalots, jo, kā mēs zinām, glābēji tikai izceļ piedodiet slīkušos. Ātrā palīdzība mēģina palīdzēt tiem, kam ir par palīdzēt. Ja. Veselības ministrija kaut ko mēģina darīt, lai sabiedrību nedaudz izglītotu, bet nav, tā teikt, konsolidēt šie spēki, lai jautājumu risinātu. Un kamēr tas tā nebūs, tikmēr nekas nemainīsies. Jautājums, kurš ir tas iniciators, kuram būtu jāvērš šo valsts pārvalžu, tā teiksim, sadarbība. Man jau liekas, ka mūsu valstī ir tikai nu, tādi trīs atbildīgie personas, jā, ir ministru prezidents, saimnes priekšādājiem valsts prezidents, kuri var nu, tā teikt, iniciēt šos jautājumus. Vai arī nu, ministri, jā, izglītības zinātnes ministri. Bet šie jautājumi, protams, ka tādā veidā netiek risināti. Jā, nu viens ļoti būtisks aspekts ir bērnu peldēt prasmes. Un, zinām, daudzās pašvaldībās pēdējo gadu laikā, izmantot Eiropas fondus, ir sacelti peldbaseni. Tur, protams, ir dažādi jautājumi par to uzturēšanu un rentabilitāti, bet peldbaseni ir teorētiski. Bērni varētu tur iet un mācīties un profesionāļu uzraudzībā tiešām apgūt labas peldēt prasmes. Kāda ir situācija šajā ziņā? Gribētu teikt, ka peldbaseni, ja mēs saliktu šo visu sistēmu ļoti struktūrētu, viņi būtu pietiekami. Protams, ņemot vērā šobrīd izmaksas attiecībā uz transportēšanu, varbūt, ka nebūtu prātīgi, tā teikt, novada ietvarā no viena gala uz otru gadu vest bērnus. Bet man liekas, ka, ja mēs būtu tas mērķis, būtu konkrēts plāns, tad bērnus nodrošināt ar peldapmācību Latvijas, visā Latvijas teritorijā būtu iespējams. Un ja pat
ko mēs sakam, nebūtu iespējams tīri pelbasēnā to darīt, tad, piemēram, mēs varam paņemt pasaules pieredzi, kur, ja pelbasēns nav, tad vasaras periodā, un mums ir lieliska vasara, kā šobrīd, šīs pelēda apmācības pirmās iemaņas vai vismaz izpratni par drošu atpūtu pie atklātām ūdens tilpēm var organizēt vasaras nometnēs, vasaras periodā. Bet tādā gadījumā tam arī ir jābūt mērtiecīgam darbam, kur speciālisti, peldēšanas treneri šo procesu nodrošina. Vai mums ir pietiekami daudz tieši speciālistu treneri? Arī tas ir jautājums, pie kā ir jāstrādā. Nu, pēc datiem vien divi treneri gadā tiek sagatavots izglītības iestādēs, tas nav absolūti pietiekami. Mēs arī kā biedrība ļoti tādā diezgan sīvā ciņā, bet sarbībā ar Valsts izglītības satura centru esam īstenojuši divus gadus jau apmācot pedagogus. Un, šajā situācijā mēs ceram, ka situācija uzlabosies, bet arī šis jautājums ir jārisina. Nu jā, un iemācīties peldēt var tikai ejot un peldot, protams, bet minējāt, ka vasara mums tāda pateicīga šogad ir peldēšanai. Vēl priekšā divu vasaras mēnešu arī dažādas ūdens tilpes ir dīķis, upe, ezers, jūra, līcis. Kas jāņem vērā tieši saistībā ar dažādajām ūdens tilpēm, kas būtu jūsu ieteikumi, kā izvēlēties drošu peldvietu arī peldēšanas zonu? Droši peldvieta tā, kur ir līdzenas krasts, nav straume, ir glābējs, kas ir viens no būtiskākajiem aspektiem. Latvijā nav daudz tādu peldvietu. Latvijā tādas ir, manuprāt, 56. Un līdz ar ko cilvēkiem dodoties peldēt, izvēlēties šīs peldvietas. Mēs sadarbībā ar Latvijas valsts mežiem esam aplikācijā Latvija Geo ir norādīts šīs peldētājiem draudzīgas peldvietas. Ielādēt aplikāciju, izvēlēties droši, aizvedīs jūs līdz konkrētai vietai un nebūs pārsteigumu, nebūs straujas upes, lūdzu neizmantojiet, lūdzu neizmantojiet, piemais dīķis, upes un ezers, kas nav droši, kur jūs nezināt, kas var notikt un jūs nevarēsiet palīdzēt. Tāpēc, ka cilvēks noslīgst pat 30 sekundžu laikā un jāsaka neviens glābējs, neviens ugunsdzēsējs jums šajā situācijā nevarēs palīdzēt. Un arī nepeldēt vienam. Protams, nepeldēt vienam ir pats būtiskākais aspekts. Jāsaka, mēs par to esam ļoti daudz runājuši. Pat neapsarat šādu ideju. Ko daudz problēmas iezīmējat. Viena no būtiskākajām, kā jūs teicāt, ļoti sadrumstalot tas viss ir. Un dažādas institūcijas izskatās, ka īsti nekomunicē savā starpā. Es nezinu, vai tiešām ir vēl daudz vairāk cilvēkiem jāiet bojā, lai tā komunikācija sāktos un būtu efektīva. Un lai stratēģija, ko esat izstrādājuši, tad arī sāktu pamazām to ieviest. Mēs noteikti arī jautāsim atbildīgiem. Paldies. Paldies. Biedrības peldēt droši dibinātāja Zane Gemza šorīt pie mums.